Uz Melna laukuma Rīgas cirkā darbojas 4 akrobāti. Viņi rāda ķermeņa plastikas un līdzsvaru spējas, tradicionālas akrobātikas trikus. Taču tad stāstā iesaistās 5. Aktieris – ūdens. Tas lēni aizpilda darbības virsmu un sākotnēji nebūtu nav patīkams skatuves biedrs. Tā sākas akrobāta kompānijas Familiar Faces izrāde Surface, jeb virsma. Vairuma akrobātu ūdens ir ienaidnieks. Kad mēs trenējamies, mitrums, slidena grīda vai sviedri var radīt grūtības. Tādēļ mēs izvēlējāmies ūdeni kā apgrūtinājumu, kuram var pielāgoties. Tam pakārtotas arī visas kustības šovā. Un arī mēs paši paliekam slāpji, bet par to nepārdzīvojam. Virsma ir trešā šī kvarteta izrāde. Aktieri ir no Vācijas, Austrijas un Beļģijas, kur šobrīd ir bāzēta kompānija. Visi 4 ir beiguši cirka skolu Nīderlandē, kur arī apvienojās, bet tikai ar pēdējo izrādi ceļo kā grupa ar nosaukumu Familiar Faces, jeb pazīstamas sejas. Mēs neesam radinieki vai brālēni. Manuprāt, atrast nosaukumu grupai ir ļoti grūti. Ilgu laiku mēs dzīvojām bez tāda. Mums pieteica kā akrobātu skolas pārstāvjus vai vēl kā savādāk, līdz sapratām, ka vajag kaut ko izdomāt. Familiar Faces pieņēma visi un nedomāja, ka nosaukums mainīsies. Un tā šīs pazīstamās sejas uz slidenās virsmas atrod līdzsvaru, nodarbojas ar daļslidošanu, izspēlē klaunādas elementus. Bet brīžiem akrobātikas mākslu pārvēršas par pārsteidzošu laikmatīgās dejas iestudējumu. Man patīk ideja, ka tas nav ierastais cirks, bet drīzāk deja. Manuprāt, tagad cilvēku izpratnē par cirku ir nepieciešamas pārmaiņas. Tas pats par sevi ir mākslas veids, kas ienāk teātros un izmanto dažādus elementus. Ļoti labi, ka skolā mēs varējām apgūt dažādus mākslas veidus un pilnveidot idejas. Tādēļ deja vienmēr ir mūs interesējusi, un mums ir svarīgi mainīt šo klasiskā cirka ideju. Un sakiet, kā jums patika iestudējums? Nu, kā jūs redzat, jaunieklis ir iedvesmots. Jā, kā tev patika priekšnesums? Nezinu. Man patika, ka viņi tā kā slīdēja. Man likās, tas ir ļoti jautri. Bija ļoti interesanti, tā kā varēja vispār uz ūdens uztaisīt tik interesantas lietas. Un jā, vispār man ļoti patika. Man ir prieks, ka cirks ir tāds, kāds viņš tagad ir. Man bērnības trauma ir tās smakas, kas bija cirku. Un tagad es vienkārši skatos ar apbrīnu šiem cilvēkiem, kuri uzticās saviem ķermeņiem un uzticās saviem kolēģiem. Rīgas cirkā virsmu būs skatām vēl 2 vakars – šodien un 1. aprīļa. Jānis Lācis, Igors Tūns, Latvijas televīzija.